Esiet sveicināti dievkalpojumā no Tonkalna baznīcas. Iesāksim šīs svētdienas dievkalpojumu Tēva, Dēva un Svētā Gara vārdā. Ieklausīsimies šīs nedēļas psalma vārdos. Teiciet Kungu, jo viņš ir labs, jo viņa žēlstība uz mūžiem. Tā vai saka Kunga izpirktie, kurus viņš izpircis no naidnieka rokas, un sapulcējis no zemju zemēm, no austrumiem un rietumiem, no ziemeļiem un no jūras puses. Tie klīda tuksnesī, kur ceļš zūd. Tie neatrada pilsētu, kur apmesties. Izsaukuši, izvāpuši, viņu dvaša pagura krūtīs. Tie brēca uz Kungu savās mokās. No spaidiem viņš tos glāba. Viņš tos veda pa taisnu ceļu, līdz tie atrada pilsētu, kur apmesties. Lai tie pateicās Kungam par viņu žēlstību, brīnumiem, ko viņš sūta cilvēku dēliem, jo viņš dod padzerties izvāpušā mutei un izsaukušā muti piepilda gardumiem. Gods vai ir Tēvam un Dēlam un Svētajam Garam, kā iesākumā bija, tā tagad ir un būs no mūžības uz mūžību. Āmen. Šajā brīdī sacīsim grēkslūdzes lūkšanas vārdus. Visspēcīgais Dievs, žēlīgais Tēvs, Tev visas sirdis atvērtas, visas vēlmes zināmas. Tev apsvērts nav nekas. Piedod mums mūsu grēkus un ar savu svēto garu šķīstī mūsu sirdis un domas, lai mēs spētu Tevi mīlēt un Tavu svēto vārdu teikt un slavēt caur Jēzu Kristu, mūsu Kungu. Kungs apžēlojies, Kristu apžēlojies, Kungs apžēlojies. Un ja nu šī ir jūsu patiesa grēksūdze, tad apliecniet to sacīdami, jā. Tas Kungs to ir dzirdējis. Kad nu jūs savus grēkus esiet nožēlojuši un ticībā stiprināti, tad uz tādu jūs grēksūdzi, kā aicināts un iecēlts Dieva vārda kalps, es jums pasūdinu Dieva žēlstību, un apliecinu, ka visi jūsu grēki ir jums piedoti, pārkāpumi izdzēsti, parādi atlaisti. Tēva, Dēva un Svētā Gara vārdā. Āmen. Lūksim Dievu. Mīļais debesu Tēvs, mēs Tev pateicamies par šo brīdi, kurā esam pievērsušies Tev, tam, ko Tu gribi mums sacīt, mazliet atkāpušies no savas ikdienas, pievērsuši savu sirdi, kam lielākam, neaptveramam, dižanākam,
nekā mēs paši, nekā mūsu ikdiena, nekā mūsu katra ceļa. Un mēs Tev lūdzam, lai mēs no sirds Tevi ieklausamies un Tevi uzņemam un topam svēti, atvērti pārmaiņām, uz Jēzu Kristu vienīgi paļaujamies un savu cerību uz viņu liekam. Dzīvojam pēc Taviem vārdiem un sargāmies no visa, kas mūs apgrēcina. Kamēr mūžīgi svēti būsim, caur Jēzu Kristu, Tavu mīļo dēlu, mūsu kungu. Āmen. Divi vasījumi šai svētdienai. Pirmais no apostoļu darba grāmatas, otrās nodaļas. Tur ir rakstīts tā. Tie, kas viņa vārdus pieņēma, tika kristīti. Un tajā dienā viņiem piepulcējās ap 3000 dvēseļu. Un viņi bija uzticīgi apustuļu mācībai, sadraudzībai, maizes laušanai un lūkšanām. Ikvien dvēseli pildījās ar bijību, gan daudz brīnumu, gan zīmju notika caur apustuļiem. Visi ticīgie turējās kopā, un viss viņiem bija kopīgs. Viņi pārdeva savu mantu un īpašumus un izdalīja visiem, kā kuram vajadzēja. Dienu no dienas tie vienprātībā pulcējās templī, bet mājās tie vauza maizi un kopīgi ēda, līksmībā un sirds vienkāršībā. Slavēdami Dievu un baudīdami labvēlību tautā. Un kungs ik dienas pievienoja viņu pulkam aizvien jaunus izglābtos. Tā kunga vārds. Un ieklausīsimies Jāņa evaņģēlijas 6. Nodaļā, kur rakstīts, ka pēc tam Jēzus devās pāri Galilejas jeb Tiberijas jūrai. Viņam sekoja liels ļaužu pulvis, jo tie redzēja zīmes, ko viņš darīja slimajiem. Tad Jēzus uzkāpa kalnā un tur ar saviem mācekļiem apsēdās. Paska jūdu svētki bija tuvu. Jēzus pacēva acis un ieraudzījis, ka liels ļaužu pulvis nāk pie viņa, sacīja Filipam, kur vai pērkam maizi, ko tie mēst. Viņš tā teica to pārbaudīdams, jo pats gan zināja, ko darīs. Filips viņam atbildēja, par 200 denārijiem tiem maizes nepietiks, vai katrs kaut ko mazliet dabūtu. Viens no viņa mācekļiem, Andrejs, Sīmeņa Pētera brāvis, viņam sacīja, šeit ir kāds zēns, kuram ir 5 miežu maizes un 2 zivis, bet kas gan tas ir tik daudziem? Jēzus sacīja, lieciet ļaudīm apsēsties. Tajā vietā bija daudz zāles, un tie apsēdās skaitā 5000 vīru. Tad Jēzus paņēma maizes un pateicējis Dievam izdalīja mācekļiem, bet mācekļi tiem, kas bija apsēdušies, tāpat arī no zivīm, cik kurš gribēja. Kad tie bija pa pilnam pēduši, viņš sacīja saviem mācekļiem, salasiet pāri palikušo maizi, lai nekas nepazust. Tie salasīja un piepildīja 12 grozes ar maizes gabaliem, kas pēdušajiem bija palikušas pāri no 5 miežu maizēm. Tad nu ļaudis redzēdam šo zīmi, ko viņš darīja, sacīja. Šis paties ir pravietis, kam jānāk pasaulē. Bet Jēzus, nomanīdams, ka tie grasās nākt un viņu satvert ar varu vai celtu par ķēniņu, devās atkal viens pats uz kalnu. Tā kunga evaņģēlijs. Apliecināsim savu ticību. Es ticu uz Dieva Tēvu, visu valdītāju, debesu un zemes radītāju, un uz Jēzu Kristu, Dieva vienpiedzimušo dēvu, mūsu kungu, kas ieņemts no svētā gara, piedzimis no jaunavas Marijas, cieti zem Poncija Pilāta, krustā sists, nomiris, aprakts, nokāpis mirušo valstībā, trešajā dienā augšām cēlies no mirušiem, uzkāps debesīs, sēdies pie Dieva, visu valdītāja tēva labās rokas, no kurienes viņš atnāks tiesāt dzīvos un mirušos. Es ticu uz svēto garu, vienu svētu kristīgu baznīcu, svēto sadraudzi, grēku piedošanu, miesas augšām celšanos un mūžīgo dzīvību. Āmen. Thank you.
Dieva mīlestība, Jēzus Kristus žēlastība un Svētā Gara sadraudzība vai ir ar mums visiem. Šajā brīdī mēs ieklausīsimies šīs dienas pārdomu tekstā, kas pēc baznīcas kārtības šai dienai mums ir dots, un tas ir no vecās derības no pirmās ķēniņa grāmatas 17. Nodaļas. Un Tišbietis Elija no Tišbes Giljādā sacīja Ahābam. Tiešām dzīves ir kungs Izraēla Dievs, kura priekšā es stāvu. Ja šajos gados būs rasa un lietus, tad tikai tad, kad es teikšu. Un kunga vārds nāca par viņu. Aizēja no šejienes, griezies uz austrumiem un pasvēpies Kerītas ielvajā, kas pret Jardānu dzer no upes, bet kraukļiem es pavēlēju tevi tur uzturēt. Un viņš gāja un darīja, kā kungs bija licis. Apmintās Kerītas ielvajā, kas pret Jardānu. Kraukļi viņam nesa maizi un gaļu rītos un vakaros, un viņš dzēra no upes. Pēc kāda laika upe izžuva, jo visā zemē nebija lietus. Tad kunga vārds nāca pār viņu. Celies un ej uz Cārfatu Sidonā un dzīvo tur. Redzi, es pavēlēju, lai kāda atraitne tevi tur uztur. Viņš celās un gāja uz Cārfatu. Kad viņš pienāca pie pilsētas vārtiem, redzi, kāda atraitne lasīja zarus, un viņš tai uzsauca. Lūdzu, atnes man traukā mazliet ūdens, lai varu padzerties. Viņa gāja pēc tā, un viņš tai sacīja, lūdzu, atnes gabalu maizes. Tā atbildēja, tiešām dzīves ir kungs tavs dievs, ja man būtu kas cepts. Traukā ir tikai sauju miltu un krūkā nedaudz eļas. Redzi, esmu savasījusi pāri zaru, un iešu gatavot ēst sev un savam dēlam, paēdīsim un mirsim. Elītai sacīja, nebīsties. Ej un dari, kā sacīja, bet vispirms izcep un apnes man mazu plāceni, pēc tam cep sev un savam dēlam, jo tā saka kungs Izraēla Dievs. Miltu traukā nebeigsies un krūka eļas nepietrūks līdz dienai, kad kungs dos zemē lietu. Un viņa gāja un darīja, kā Elī bija sacījis. Kad viņš, gan viņa un tās nams varēja iztikt daudz dienas, miltu traukā nebeidzās un krūkā eļas nepietrūka, kā Elī bija sacījis kunga vārdā. Āmen. Un šis pats notikums kādā citā bībelē, kas vācu valodā iztulkota slenga valodā. Esmu mēģinājis to pārtulkot latviski. Ieklausīsimies šajos vārdos. Elija, viens profētisks tips, savā laikā dzīvoja Tišbes ciemā, kas atradās Giljādas apvidū. Kādā brīdī viņš vienreiz aizgāja pie prezidenta Ahāba un viņam sacīja, kā āmen baznīcā nu ir skaidrs, ka tuvākajos gados te viss pilnībā izžūs. Nebūs ne lietus, ne migva, ne rasa, līdz kamēr es atkal teikšu, lai lietus līst. Vēlāk Dievs runāja ar Elī. Taisies prom no šī apvida. Pazūdais Jordānas austrumu virzienā līdz nonāksi Keritas upes ielajā, tur es tevi pasvēpšu. No upes ūdens tu varēsi dzert mierīgi. Pēc tam es vēl dažiem kraukļiem pavēlēšu, vai tie tev apgādā rēdamo. Elī paklausīja Dievam un pārgāja uz Jordānas otra puse līdz Keritas ielajai un tur arī palika. Rītos un vakaros vienmēr parādījās kraukļi, kuri nesaka nābjos maizi un frikadels, bet ūdeni Elija dzēra no upes. Bet tad kādu laiku lietus nebija vispār un upe izžuva. Tad Dievs teica Elijam, paklausies, dodies tagad uz Saretas pilsētu Fenikijā un kādu laiku ņem un tur paliec. Man tur ir viena sieviete, kurai nomirs vīrs, un esmu viņai teicis, vai viņa tev apgādā ar ēdienu un dzērieniem. Elī sakrāmēja savus mantiņus un devās uz Sareptu. Kad viņš tuvajās pilsētas šiltai, viņš tur satika vienu sievieti, kurai bija nomirs vīrs. Viņa lasīja veca dzērienu buņģiņas. Viņš tā jautāja, piedošana, vai jums būtu kāda ūdens glāze priekš manis. Tā apgriezās un devās atnest viņam no mājas kolu. Bet Elī vēl sauc viņai nopakaļ, ej, vai jūs varat paķert arī līdz kādu maizes gabalu? Sieviete atbildē, ko tādu? Man pašai mājās gandrīz nekā nav ko ēst. Man virtuvē ir tikai vēl mazliet miltu un pāris karotītas eļas, tas ir viss. Es mēģinās ar šīm buņģiņām vēl nopelnīt kādu naudu, vai varētu piesveikties pie kaut kādas elektrības. Cerams, no tiem visiem pārpalikumiem vēl izdosies uzcept kādu picu, bet tad mums vairs nav nekā un bankrots būs klāt. Elī viņa atbildēja, nemaz nebaidies. Ej mājās un uzcep man vispirms, lūdzu, divas maizītes no palikušajiem miltiem, tad nestāš šurp.
No pārējiem miltiem cepiet jūs kaut ko sev, jo Dievs man ir reku apsolījis. Tavi miltu krājumi neiztukšosies, un eļļas krājumi nebeigsies, līdz es atkal ļaušu lietum līt. Sieviete izdarīja visu, kā Elī bija teicis, un tas tiešām darbojās. Kopš tās dienas visiem trim vienmēr bija ko ēst. Miltu paka piepildījās pat no sevis, un arī eļļa pudelē nekad neizbeidzās. Viss notika tieši tā, kā Dievs bija Elijam teicis. Nu, lūk, tāds šī notikuma atstāsts svainga valodā. Debes Tevs, mēs Tev pateicamies, ka Tu tik dažādi mūs uzrunā. Tu meklēji to valodu, kas mums atbilst vislabāk, lai mēs saprastu Tavu vēsti. Lai Tu saprastu, lai mēs saprastu to, ko Tu gribam sacīt, lai mēs sadzirdētu. Svētī Kungs, savu vārdu, kas tik daudzos un dažādos veidos pie mums nāk, Tavs vārds, vai kādos vārdos izteikts, ir un paliek mūžīga patiesība un dzīvība. Āmen. Viens no pirmajiem teikumiem, kuru izlasīju no Bībeles, ka tā pirmo reizi, kad gaivala skolā nonāca manās rokās, bija no Jēzus kauna runas. Teikums, laimīgi garā nabagie, jo viņiem pieder debesu valstība. Varbūt arī tam ir bijusi kāda nozīme, ka viens no pirmajiem Bībelē izlasītajiem teikumiem man tā arī palika visnoslēpumainākais un visnesaprotamākais. Laimīgi garā nabagi. Tajā pat laikā šie vārdi manī ļoti iegravēja domu par kristīgās ticības sociālo raksturu, vērīgumu un rūpēm par necilvajiem, nenozīmīgajiem, citu atstumtajiem. Iespējams, tieši šie pirmie izlasītie vārdi no Bībeles lika pamatu manai jaunības uztverēja par baznīcu, kā visiem cilvēkiem atvērta kopība, kurā cilvēkus nevērtē ne pēc kā. Ne pēc ārējā, ne pēc iekšējā, ne pēc ticības, ne pēc zināšanām, ne pēc domāšanas veidiem. Visi ir ielūgti, visiem ir paredzēts vietas. Taču kāpēc gan laimīgi garā nabagi? Un kas tie ir tādi? Gara nabagi. Pie negaidītas izpratnes par šiem kauna svētības vārdiem es nonācu nesen lasot kādu grāmatu, kurā izteiktas interesantas domas, kā tikt galā ar nabadzību pasaulē. Pasaule bez nabadzīgiem cilvēkiem iespējams ir viens no cilvēces senākajiem sapņiem. Tomēr katrs, kurš šo sapņam nopietni, bieži saskarās ar statistikas datiem, ka nabadzīgi cilvēki biežāk iekuļās parādos, mazāk kustās, neveselīgāk ēd un tamlīdzīgi. Viņiem bieži neizdodās uzrakstīt tik labus darba pieteikumus kā citiem, un darbā pieņemšanas sarunās arī bieži vien viņi neuzstājas pietiekam profesionāli. Bieži vien mēs uz nabadzību skatāmies kā uz kaut ko, ar ko cilvēkam vajadzētu tikt galā pašam. Savulaik Britu premjerministra Margarita Tečera izteicās, ka nabadzība ir personības trūkums. Citi varbūt tik skarbi neizsakās, taču doma, ka cilvēki paši ir atbildīgi par savu izkļūšanu no nabadzības, ir izplatīta visnotaļ plaši. Cilvēkiem ir jātiek galā, bet valstī jāpiepalīdz, izglītojot, mazliet piepalīdzot, ja vajag tad sodot, iedodot kādus pieķīšus, ar kuriem tad cilvēks varētu mazliet no tās nabadzības kustēties ārā. Bet varbūt cilvēks pats nevar izkļūt no nabadzības. Varbūt tie spieķīši kādreiz visu padara vēl komplicētāku. Kāds ekonomists no Harvards, Schenhills Mulainatans, ir publicējis vienu revolucionāru jaunu teoriju par nabadzības jautājumu. Tajā viņš apgalvo, ka nabadzību rada konteksts. Viņš uzskata, ka ir jāizveido jauna pētniecības tēma trūkuma psiholoģija. Jo tad, kad kaut kas trūkst, cilvēki izturās citādāk nekā tad, kad netrūkst. Kad mums mūsu kalendāros brīvu vietu netrūkst, mēs izturamies citādāk nekā tad, kad kalendārs aizpildīts pilns līdz malai un nāk klāt atkal tikai jaunu uzdevumu. Kad ūdens smeļās mutē kāda projekta nodošanas sakarā vai pietrūcis laiku, lai izdarītu to vai citu, mūsu uzvedība, spēja domāt, spēja pievērsties citām lietām strauji mainās. Tad, kad mums kaut kā patiešām trūkst, mēs kļūstam citādāki. Un tad nav viela izšķirība, kas tieši trūkst. Vai trūkst laiks, vai trūkst nauda, vairs nav neviena drauga, vai nav ko ēst.
visos šajos daudzajos gadījumos mūsos izveidojās tā saucamā trūkuma mentalitāte, knapuma mentalitāte. Šīs knapuma mentalitātes īpašā iezīme ir spēt izcili pievērsties un koncentrēties tikai uz īstermiņu lietām. Ja tev ir līdz šodienas pusnaktī jāiesniedz projekts, tad tieši tevī mītošā knapuma mentalitāte atbrīvo pārsteidzošs spēks un tu bez 10 minūtēm 12. Naktī aizsūti to pieteikumu prom. Ja tev ir palicis tikai mazliet miltu un dažas karotītes eļļas, tevī atmostās pārsteidzošas prasmes no tā visa dabūt gatavu picu. Ja tu esi pārstrādājies līdz nemaņai, tad šī knapuma mentalitāte liek tev pateikt jā vēl vienam darbam un arī lieliski tikt ar to galā. Šī trūkuma mentalitāte spēj fokusēt pārsteidzošu enerģiju uz to, kas tev šajā brīdī trūkst. Fokusēties, nokoncentrēties, tikt galā ar to, kas kā melnais tūkstots tev nāk virsū. Tā ir mentalitāte, kas cilvēkiem, kuriem tā piemīta, palīdz pārsteidzošu labi tikt galā ar to, ar ko galā netiekoties tā tos pilnīgs bankrots. Taču, diemžēl, šīs mentalitātes mīnusi ir lielāki nekā tās pusi. Tā mums kaitē vairāk nekā palīdz. Jo knapuma mentalitāte ļoti sašaurina mūsu redzesloku. Tā liek mums visu mūsu enerģiju koncentrēt vienā punktā, uz to, ka šajā brīdī mums visvairāk trūkst, uz sanāksmu, kuru stācies pēc 5 minūtēm, bet vēl nav tev līdz galam uzrakstīt darba kārtību, uz rēķinu, kas obligāti jāapmaksā līdz rītdienai, un koncentrējoties uz šo vienu punktu, mēs pazaudējam pārskatu. Plašāku perspektīvu. Trūkuma mentalitāte mūs magnetizē tikai uz vienu lietu. Mēs pazaudējam spēju pievērsties citām, tieši tikpat mums nozīmīgām lietām un jautājumiem. Harvards ekonomists piedāvā šo salīdzināt ar jaunu datoru, kurā vienlaicīgi darbojās daudzas programmas. Tas kļūst vainīgs un vainīgs, izmet kļūdas un beigās tas uzkrās. Nevis tāpēc, ka tas būtu sveiks dators, bet tāpēc, ka tam vienlaicīgi jārisina pārāk daudz problēmu. Cilvēki, kuri dzīvo nabadzībā, saskarās ar kaut ko līdzīgu. Un viņi nereti kļūdās savās izvēlēs ne tāpēc, ka būtu neapdāvinātāki, neapķērīgāki vai neprofesionālāki. Viņi kļūdās tāpēc, ka atrodās situācijās, kurās kļūdīties var jebkurš, kurās kļūdītos jebkurš. Viņi atrodās trūkuma, knapuma kontekstā. Ja visu manu kapacitāti paņem jautājumu par to, ko es vakarā ēdīšu, vai kā es šo paveikšu līdz parītdienai, tad es esmu trūkuma kontekstā. Un tas, vai tā būtu nauda vai laiks, kas trūkst, mūs noved pie kļūdainiem secinājumiem un bieži vien pie kļūdainas rīcības. Patiesībā, saka Harvards ekonomists, ja mēs gribētu saprast, kā jūtas cilvēks, kurš dzīvo nabadzībā, mums ir jāiztēlojās viens ļoti pārslogots, ļoti aizņemts cilvēks, kuram visa kā ir sen par daudz. Aizņemts, pārslogots, nespējīgs domāt plašāk, izmisīgi pievērsts termiņiem, kas nāk virsū, koncentrējies tikai uz to, kas šobrīd atrodas uz galda. Tas viss būtiski samazina mūsu kapacitāti. Pētījumos aprēķināts, ka cilvēks tad kļūst līdzīgs tādam, kurš nav guvējis nakti vai atrodas alkohola ietekmē. Tātad starp cilvēkiem, kas ir totāli pārslogot un aizņemt, un cilvēkiem, kas dzīvo nabadzībā, ir ļoti liela līdzība. Mūsdienu nabagi. Ne tikai tie, kam pietrūkst nauda, bet arī tie, kam pietrūkst laika. Atšķirība laikam ir tikai viena. Ja no aizņemtības un pārslodzes var pauzi paņemt, tad no nabadzības laikam nē. Ja nabadzīgais un aizņemtais ir tik tuvu stāvošu tēvi, tad ar jaunu gaismu atmirdz Jēzus vārdi par garā nabagiem. Svētīgi garā aizņemtie, jo tiem pieder Dieva valstība. Svētīgi tie, kas aizņemti ar garu, kas pievērsušies garam, jo viņi izprot Dieva valstību, dzīvo kā Dieva valstībā. Viņiem ir kāda valstība viņu dzīves vidū, kāda telpa, kas nāk no Dieva. Garā aizņemtie, aizņemti ar garu, pilnībā aizņemti ar garu, pievērsušies garam.
Bet varbūt arī netiek ar garu galā. Jo nabags ir tas, kurš netiek galā. Nav laika, nav naudas, nav spēka, kas nu kuram. Svētīgs ir tas, kurš netiek galā ar garu. Cilvēki parasti vēlas tikt galā, bet veiksmīgi iegūt pārskatu, zināt lietas, koncentrēt visu, ka var saprast, kontrolēt situāciju. Tad, kad dzīve tuvu bankrotam, kad vaigs iztek caur pirkstiem kā pēdējā miltu sauja, kas tev pakā, kontroli tiek zaudēta. Svētīgi tie, kas zaudējuši kontroli par garu. Svētīgi tie, kas nekontrolē Dievu. Svētīgi tie, kas nevar vai negrib ietekmēt Dievu, necenšās pagriezt Dievu kādā sev izdevīgākā virzienā. Tie dzīvos ar Dievu zemē, kuru Dievs pats būs radījis. Svētīgi tie, kas savu dzīvi uzticējuši garam. Garā aizņemtie. Bet atgriezīsimies pie mūsu aizņemtajiem. Varbūt domājot par cilvēkiem, kuru daļa arī mēs daudz esam, varbūt tā mēs labāk varētu saprast, kā palīdzēt nabadzīgajiem. Kas trūks cilvēkam, kam vairs nav laika? Kā tieši viņam trūks visvairāk? Vai viņam trūks spēja nospraust labāk prioritātes, labāk sarakstīt savu kalendāru? Varbūt viņam ir vajadzīgi kādi kursi laika menedžmentā? Varbūt viņam vajag vairāk naudas? Varbūt ērtāks krēsls? Varbūt viņam vajag ātrāk datoru? Varbūt viņam kaut kas trūks ģimenes dzīvē. Varbūt viņam palīdzētu kāds nomierinošs zāles, kad viņš ir tik satraukts. Varbūt viņam vajadzīga saruna ar kādu terapeitu vai mācītāju. Varbūt viņam trūks ticības. Varbūt viņam ir vajadzīga vairāk jālūdz Dievs, varbūt. Bet varbūt jāsāk meditēt. Varbūt jāiet karstā vannā. Bet varbūt jāpēd. Kas tieši trūks cilvēkam, kam vairs nav laika? Šim cilvēkam trūkst laiks. Tas ir viņa nabadzības izraisītājs. Mums ir jādod viņam vairāk laika, vienkārši vairāk laika, bez nosacījumiem. Kas trūkst Sareptas pilsētā dzīvojošajai atrētnei un viņas dēlam? Vai viņai trūkst zaru, ja veco dzērienu bundžiņu, ko lasīt? Varbūt viņa ir jāizved tur, kur ir vairāk zaru vai bundžiņu. Nē, viņai netrūkst zaru. Viņai trūkst miltu un eļas. To dēļ viņa vairāk par visu pasaulē koncentrējas uz zaru lasīšanu vai vēlāk tos pārdot. Nekas cits viņai nav svarīgs. Nekas cits nespēja viņu ieinteresēt. Viss fokus ir tikai uz to, jo citādi vakarā nebūs pilnīgi nekā ko ēst. Tieši tādā pašā situācijā ar Eli. Upi ir izžuvusi. Kraukļi vairs dzert nenāk, un tāpēc arī vairs neko ēdam nenes. Ko Dievs vai tagad dara? Varbūt arī Eli ir jāsūt lasīt zarus, jeb svenga bībeles valodā runājot vecās dzērienu bundžiņas. Nu, vismaz kāds atspēc bada laikos būs. Nē. Dievs dara pavisam ko citu. Un viņa darītājs ir ideju banka arī mums. Jo kas ir šī stāsta, manuprāt, svarīgākā vēsts? Tā, ka risināta tiek problēma, nevis apkaroti simptomi. Dievs cīnās nevis ar simptomiem, bet risina problēmu. Un problēma ir tāda, ka nav ko ēst. Un Dievs apsola, milti pakā nebeigsies un eļļa pudelē neizsīks. Pie tam apsola bez nosacījuma, vēl vairāk viņš piebilst, līdz kamēr es došu zemē lietu. Dievs nosacījumu uzliek sev. Viņš nesaka, es jums došu tik ilgi, kamēr jūs man lūksiet, vai kamēr jūs apgūsiet jaunas prasmes, kā nopelnīt naudu, vai kamēr jūs neatrīdīsiet tik daudz zaru, ka tos pārdodot varētu dzīvot, tikmēr es jums došu. Nē, te ir kas pilnīgi cits. Viņš saka, jums netrūks, līdz kamēr es došu zemē lietu. Un tad no zemes atkal viss kaut kas augs, un jums būs ko ēst. Kas šis ir par stāstu? Vai tas ir stāsts par vienreizēju un vienreizīgu brīnumu? Vai tas ir kāds solījums, ka arī šodien tā var gadīties, krati to miltu paku, bet milti kā birstā birst, vai vei un vei eļļā to pannu, bet pannā to eļļu, bet kā vīstā vīst. Tā kā mana tuksnesī, kas krīt no debesīm, apsolītā zemi ejošajai tautai. Atceramies to, ka jau pagājušajā svētdienā runājām, ka Bībelē rakstītais
ir nevis tikai noticis kaut kad un kaut kur, bet notiek vienmēr. Nevis vietas un laiks, datumi un fatuma grādi, bet piedzīvotā pieredze ir tā, kuras dēļ mēs šodien varam sacīt šie ar svēto rakstu vārdi. Trim nabagiem, atraitnēji, viņas dēlam un Elijam, bez nosacījumiem tiek iedots tas, kas viņiem trūka. Nevis kaut kas cits, bet tieši tas, kas trūka. Tam, kam trūkst laiks, ir jādod vairāk laika. Iedomājieties, kāds būtu. Deadlines šodien 5:00 vakarā. Un viss. Un tu raksti to projektu. Atskaiti vienalga ko. Un laika vairs nav. Un tad piepeši minūti pirms 5:00, tu skaties, vēl ir laiks, vēl stunda klāt. Un tu nopriecājies, ka var vēl šo un to izlabot vai izteikt savādāk. Tu gribi sūtīt, bet skaties, vēl stunda klāt. Un klāt un vēl, un nebeidzās. Laiks vienmēr pietiek. Laiks vairs nekad netrūkst. Brīnums, sapnis. Hronos vietā nāk Kairos. Nav vairs nekam nekādu deadline. Viss tiek izdarīts, nosūtīts, pabeigts, īstenots tad, kad ir īstais laiks. Mums nav jāsāk tikos un tikos. Mēs sākam, kad varam, kad viss ir klāt, kad ir pienācis laiks. Pilnīgi citādāka dzīve, vai ne? Tāda dzīve, kurā vairs nevienam netrūktu laika. Bet kā tad ar tiem miltiem un eļļu? Mūsu evaņģēliskās ticības viens no stūrakmiņiem ir, ka Dieva mīlestību mēs saņemam bez nosacījumiem, bez nopelniem, tikai ticībā. No ticības taisnais dzīvos, tā skan viena no evaņģēliskās ticības pamatnostādnēm. Dāsnums un uzticēšanās ir tā telpa, kurā veidojas mūsu attiecības ar Dievu. Tāpat arī viena no mūsu ticības galvenajām praksēm, bez kuras ticība nemaz nav iedomājama, ir svētais vakarēdiens, vakarēdienu mielasts. Bet pašākā nozīmē kopība, kura savstarpēji rūpējās par to, vai cilvēkam nekad netrūktu nekas no tā, kas pieder pie viņa eksistenciālajām pamatvajadzībām, vai netrūktu nekas no tā, kas nodrošina cilvēku dzīves cienīgu eksistenci. Tā ir draudz, tā ir baznīca, tāda kopība. Bībelē mēs neskaitāmās vietās atrodam Dieva sacīto par to, ka Cijāns tauta priecāsies, svinēs, ka visiem viss būs gana, ka izsaukušie tiks pildīti labumiem, nabagi ēdīs un gūs sātu. Jēzus rīkoja mīlestus un aicināja cilvēkus dalīties ar to, kas katram ir vai visiem būtu. Kopīgi svinēšana, mīlesti, dalīšanās ar ēdienu un dzērienu un viesmīlību kā tāda pieder pie kristīgās ticības gēniem. Jēzus ņēma nopietni cilvēku visvienkāršākās vajadzības, paēdināja tūkstošus, kā dzirdējām, un sēdēja pie viena galda ar visdažādākajiem cilvēkiem. Un pirmajās kristiešu draudzēs vakarēdienas bija kopīgu un bagātīgu vakariņu daļa, kā zīme, ka nāk laiks, kad neviens vairs nebūs izsaucis, ne ķermeniski, ne dvēseliski, ne garīgi. Dzīve sastāv no saņemšanas un došanas. Bez maksas esiet saņēmuši, bez maksas arī dodiet, Jēzus saka. Bez nosacījumiem mēs saņemam, bez nosacījumiem mums arī jādod. 2009. gada maijā Londonā norisinājās kāds savdabīgs eksperiments. 13 bezpajumtniekiem, no kuriem daudz gadiem ilgi bija mitinājušies uz ielas, un ar kuriem darbs Londonai katru gadu izmaksāja vairāk 100 000 eiro, ja kopā sarēķina policijas, tiesas, sociālo dienestu darba izmaksas, kas tika tērēts uz šiem 11 cilvēkiem, viņiem katram, bez jebkādiem nosacījumiem, izsniedza 3 000 eiro, kurus viņi drīkstēja tērēt, kā vien gribēja, bez kādām atskaitēm un čeku iesniegšanas. Varētu domāt, ka šo naudu katrs no viņiem notrauvinās pāris dienās un atkal bez izmaiņām turpinās gulšņāt uz ielas. Taču eksperimenta rezultāti izrādījās ļoti pārsteidzoši. Pēc pusgada vairāk nekā puse no viņiem bija atraduši sev pajumti. Citi divi tūlīt gatavojās ievākties jaunajās mājvietās. Viņi visi bija spēruši nozīmīgus soļus savas eksistences apstākļu uzlabošanā un dzīves attīstībā. Tas, ka viņiem bija parādījies personiskais budžets, tas bija ļāvs viņiem atkal atgūt kontroli par savu dzīvi. Viņiem atkal bija parādījušās izvēles iespējas. Valstī, iztērējot daudz mazāku summu nekā iepriekš, bija sasniegt tādu rezultātu kā nekad. Pat žurnāls
Ekonomisti rakstīja, ka šķiet efektīvākā metode palīdzēt bezpajumtniekiem iespējams ir vienkārši iedot viņiem rokās naudu. Pastāv ieskats, ka tāda cilvēka atraitne, tā zaru vai bundžiņu lasītāja, vai ēlī, kurš tonībā palīdz bez nekā, ar naudu apieties nespējas, nemācēs. Gadsimtiem ilgi cilvēki, kuriem ir nauda, ir turējušies pie pārveicības, ka ja tiem, kam tās naudas nav to iedos, viņi kļūst slinki un nestrādās vispār. Taču fakti liecina par pretējo. Daudzi pētījumi apliecina uzdāvināta nauda funkcionē. Pēdējo gadsimtu laikā daudz vietu pasaulē ir bijuši mēģinājumi šo ideju iedzīvināt. Taču tā arī nekur tas nav palicis uz palikšanu. Lielākoties tāpēc, ka to ir nobremzējuši dažādi aizspriedumi, šaubas, neticība, priekšstati, ka tas nav iespējams. Cilvēku tiesības uz garantētiem pamatienākumiem, tā to sauc. Un ir domātāji mūsdienu pasaulē, kuri saka, ir pienācis laiks šo ideju beidzot iedzīvināt dzīvē. Vai tas tā notiks? To laiks rādīs. Tomēr mēs, kuriem Bībele ir mūsu dzīves un ticības mērauku, nevaram nepamanīt, ka Dievs tieši tā arī dod, bez nosacījumiem. Stāsts, kuram mēs šodien no vecās derības pieskārāmies, vēsta tieši par to, Dievs šajā stāstā dod atraitnei viņas dēlam un Nēlijam garantētu iztikšanu, miltu un eļļu, līdz kamēr būs vietas. Bet kad tas vietas būs, tad nezinu neviens. Šajā stāstā tas ir Dieva rokās. Un šis stāsts nebūtu nevadās pēc principa, kas nestrādātu, nebūs ēst. Jo varbūt vai strādātu, vai kaut ko darītu ar prieku, ar iedvesmu, ar aicinājumu, ar gandarījumu, vispirms ir jāpēt. Vispirms ir jāremdē izsaukums, jāiziet no šīs trūkuma mentalitātes, no bailēm neizdzīvot, no šī totāli sašaurinātā fokusa un jāierauk kaut kas cits. Zeme, uz kuru Dievs mūs ved. Šur un tur pasaulē tas jau ir izmēģināts. Dāvināta nauda bez nosacījumiem. Kāds pamat ienākums, no kā var dzīvot. Rezultāti ir diezgan daudzsološi. Un tā jau arī sākas lietas, kas pārmaina pasauli, bet to kādā jaunā attīstībā. No tādiem maziem pilotu projektiem. Arī no šī mazā pilotu projekta Sareptas pilsētā, kurā bija iesaistīta atraitne, viņas dēls un Ēlija. Un šī pilotu projekta rezultāti bija tik iespaidīgi, ka vēl joprojām pasaulē par to runā. Pat dievkalpojumos piemin. Un Bībelē šis pilota projekts ierakstīts. Tas taču kaut ko nozīmē, vai ne? Nu nevarētu tas būt tikai tāpat vien. Kāds jūs domas? Āmen. Šajā brīdī mēs apstājamies aizlūgumos un domādam par tiem cilvēkiem, ja par tiem, kurus mēs arī droši vien daudz zinām, kā šī atraitne, kā šis viņas dēls, kā Elī. Un domājam par to, kā mēs varam būt tie kraukļi, kas nes. Viņiem mēst kā upes, kas var padot dzert. Ja kas ir tas, kā mēs varam viens otram palīdzēt, atbalstīt bez nosacījumiem, neko negaidot pretī. Šajā aizauguma brīdī mēs domājam par tiem cilvēkiem, kuriem ir nepieciešama palīdzība, atbalsts, spēks, enerģija, drosme, mierinājums, plecu sajūta. Mēs veikam viņus Dieva rokās, bet varbūt šī viņu pacelšana augšup līdz Dievam var arī mums palīdzēt katru no viņiem ieraudzīt un saprast, ko mēs varam darīt, kā mēs varam iesaistīties, kā mēs varam būt Dieva rokas, un Dieva sirds. Un tā mēs aizlūdzam par Kārvi un viņa ģimeni. Mēs lūdzam par Gvido, Jāni, Andri, Sandru, Adrianu, Guntu, Dats un Viktoru. Mēs lūdzam par Aigu un Ūdi. Dieva rokās liekam Ingu, Gati, Kārvi, Oto. Lūdzam par Ināru un Jāni, par Ilzi, Aini un Pēteri. Un arī pieminam mūžībā sauktos, mūžībā saukto Modri, pieminam mūžībā saukto Ausmu Zāģeri, mūžībā saukto Helēnu Ernu Savenieci, kura piedzimusi nedzīva 2. martā,
Pieminam Matveju Lipko, kurš miris viena diena vecumā, 22. janvārī, un pieminam arī mūžībā saukto mazo Mendiju, kas dievmierā saukta 9. aprīlī. Viņus visus liekam Dieva rokās, viņi visi ir Dieva bērni, viņi pieder, un ir uz visiem un mūžīgiem laikiem ierakstīti Tavā, Kungs, dzīvības grāmatā. Mūžīgo mieru Kungs viņiem dod, mūžīgā gaisma vai spīd viņu ceļā, lai dus mierā. Āmen. Mēs lūgsim Dievu. Mīļais debesu Tēvs, es Tev pateicamies par šo dienu. Tev pateicamies, ka Tu mūs uzrunāt caur savu vārdu. Un kā bieži vien Tavs vārds atklājas dziļāk un plašāk, tas runā uz mums tik dažādās valodās. Kad biju bērns, tad redzēju to tā, kad augu, tad citādāk, bet tagad pavisam savādāk. Jo Tu, Kungs, nāc mums līdzās. Tu esi tur, kur mēs esam. Ar savām domām, ar savu attīstību, ar savu augšanu. Tu neesi kaut kur tālu no mums, kaut kur prom, kaut kur priekšā vai kaut kur nopakaļ. Tu esi tepat ar mums kopā. Šajā laikā jau īpaši, kad viss joprojām tik neskaidrs. Un nav zināms, ar ko tas viss beigsies. Mēs lūdzam, Kungs, dod mums spēku un dod mums ticību. Paļauties un zināt, ka mēs iepazīsim jaunu brīvību un jaunu laimi. Ka mēs nedzīvosim tikai nožēlojot pagātni un arī nevēlēsimies tās priekšā aizsveikt durvis. Mēs meklēsim, ko nozīmē būt rāmiem un rimtiem. Palīdz, Kungs, apzināties, ka mēs nonāksim pie miera. Un redzēt, ka katra mūsu pieredze var dot kādu labumu citiem. Palīdz mums ticēt, ka izudīs bezpēcības un sevi žēlošanas sajūta. Palīdz mums ticēt, ka mēs kādā brīdī zaudēsim interesi tikai par sev sautīgām lietām un iegūsim interesi par saviem līdzcilvēkiem. Palīdz mums ticēt, ka mums nebūs bezgalīgi visu mūžu jāmeklē sevi. Ka mūsu attieksme un skatījums uz dzīvi mainīsies. Ka mūsu bailes no cilvēkiem un no dzīves neskaidrības un nedrošības mūs pametīs. Palīdz mums ticēt, ka mēs beigu beigās zināsim, kā tikt galā ar brīžiem, kas gribēs mūs sakaut. Un sapratīsim, ka Tu mūsu labā dari to, ko mēs nekā nevarētu izdarīt paši pie sevis. Jo Tu, Kungs, dod mums tieši to, ko vajag, kas mums trūkst. Tu nestaigā aplinkus ceļus. Tu neliec mums aizpildīt kādus formulārus un neskaties, vai mēs atbilstam. Tu mums dod izšķērdīgu un dāsnu, lai arī daudz, kas aizfrīd garām, bet kaut kas arī trāp. Vienmēr kaut kas trāp no Tavas mīlestības, no Tavu dāsnumu, no Tavu vārdu, no tās visas bagātības, kas ir Tevī. Un ļauj, Kungs, mums arī būt tā pilnīgiem, kā Tu esi pilnīgs. Ļauj arī mums ar savu dzīvi būt ne tikai savācējiem, bet arī sējējiem. Jā, kā tam sējējam Jēzus līdzībā, kur sēj izšķērdīgi, kuram nerūp, kas tur būs un kas tur nebūs, kurš vienkārši dāvā. Kungs, mēs Tev lūdzam, jā, ne tikai par katrs par sevi, par mūsu zemi un tautu, ne tikai par mūsu baznīcu un draudzi, bet to visu, kas mums pie rokas. Mēs lūdzam, Kungs, par visu šo pasauli, par visu šo zemeslodu, par visu šo cilvēci, ka viņā atplauks un atmostās arvien kaut kas vairāk no Tava gara, no Tava dāsnuma gara, dāvināšanas gara, nesautības gara, mīlestības gara. Ka mēs kļūstam vairāk ar šo Tavu garu aizņemt, jo tad mēs sāksim redzēt labāk to zemi, to pasauli, to dzīvi, uz kuru Tu mūs ved. Tavās rokās veikām visas lietas, caur vārdiem, kurus Jēzus mūsos turpina lūgt. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts vai top Tavs vārds,
vai nāk tava valstība, tavs prāts vai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien, un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo tev pieder valstība, spēks un gods mūžīgi mūžos. Āmen. Tas kungs tevi svētī un tevi pasargā, tas kungs apgaismo savu vaigu pār tevi un ir tev žēlīgs, tas kungs paceļ savu vaigu uz tevi un dod tev mieru. Āmen. Mīļie draugi, paldies jums par šo kopīgo brīdi. Arī mēs katrs šo piedzīvojam, katrs pie sevis un savās mājās un esam varbūt pat pavisam vieni, mēs tomēr esam kopā. Patiesībā mēs esam kā tādā lielā parkā, kur mēs redzam daudz citus, bet katrs domā savas domas, katrs iet savu ceļu. Mēs esam kopā un paldies par šo jūsu klātbūtni, paldies par jūsu atbalstu un ziedojumiem, Utra draudzei, un atcerēsimies, ka tad, kad dažādi mūsu ieradumi mainās, daži atnāk un daži zūd, vai mums paliek visiem tomēr viens tāds vecais ieradums, ka mēs katru mēnesi atbalstam savu draudzi, jo Utra draudze var pastāvēt tikai pateicoties jūsu ziedojumiem. Katru mēnesi, kā ieradums, ziedojums draudzei, vai tas mums visiem kopā izdodās. Vai jums laba diena, uz redzēšanos.